Turpinot sadarbības līguma īstenošanu starp Baltkrievijas Republikas Vitebskas rajona izpildkomiteju un Daugavpils novada domi, tiek īstenots startautiskais projekts 3D savienība – Dvinā Daugava draudzība. Projekta ietvaros Daugavpils novadā viesojas 8 projekta dalībnieki no Verhņa Dvinskas, kas ar smailītēm mērojuši ceļu no Verhņa Dvinskas līdz Naujinas pagastas Lutiškju sādžai. Krāslavā braucienam pievienojušies arī Daugavpils novada skolaudzēkņi. Идея пришла в октябре 2013 года во время посещения латвийской делегации. Ideja nāca klajā 2013. gada oktobrī, kad delegācija no Latvijas viesojās pie mums Vitebskas rajona Oļgovskas skolā. Tad arī radās doma veikt turisma pārbraucienu ar smailītēm par ietumu Dvinu un Daugavu. Šogad mēs šo projektu arī īstenojam. Projekts iekļauj sevī ne tikai šo pārgājienu, bet arī maršruta izstrādi un visas sagatavošanās darbus. Tā ir vairāku apskates vietu un objektu iestrāde maršrutā, tāpat arī komunikācija ar projekta dalībniekiem. Šī sadarbība ar Daugavpils novada skolēniem sākās jau 2013. Gadā, kad viņiem pie mums bija nometnē. Savukārt 2015. Gadā mums ir ieplānots šāds smailīšu brauciens, bet jau Vitebskas rajona robežās. Smailīšu braucienu dalībnieki no Baltkrievijas puses ir Oļgovskas skolas audzēkņi, kuriem braukšana ar smailītēm nav nekas jauns, jo skolā attīstīts ūdens turisms. Pabūt vasaras brīvlaikā citā valstī bērniem ir kaut kas vienreizējs, vēl jo vairāk tā ir iespēja vienlaicīgi gan atpūsties, gan nodarboties ar sportu un turismu. Arī brauciena maršruta sastādīšana nebija sarežģīts process, jo taču draudzīga atmosfēra un sakari ar citām pašvaldībām ir zelta vērta. Мы дружим между районами, конечно же, своими Витебской области, и нигде нам практически отказа нет в наших просьбах. Mēs ļoti stipri draudzējamies ar mūsu Vitebskas apgabala kaimiņu rajoniem, un mums nekad neatsaka mūsu lūgumos. Mēs jau iepriekš zinām visus pieturus punktus, kur apstāsimies, ko apskatīsim. Tas ļoti atvieglo visu sagatavošanās darbu, jo cilvēki, kuriem lūdzam palīdzību, ir ļoti pretimnākoši. Mūsu ziņā palika parūpēties par inventāru un pārtiku. Jāsaka, ka šādus braucienus var rīkot no jebkuras vietas, un arī izbrauciena maršruti var būt dažādi. Galvenais, lai ir appusēja sapratne, ir sevišķi jau Baltkrievijas un Latvijas pārstāvjiem, jo šo kopīgo laiku var pavadīt ļoti interesanti. Mēs braucam ar mēķi iepazīt jūsu valsts tradīcijas, apskatīt kultūras pieminekļus. Katrā mūsu pieturas punktā mēs kaut ko apskatījām, pabijām arī muzejos. Visvairāk paliks atmiņā daba, pati atmosfēra, arī cilvēki, kas vienmēr ar prieku mūs satiek, jo taču draudzīga gaisotne ir visa pamatā. Arī Daugavpils novadā ūdens pārgājieni pa Daugavu jauniešu vidū nav nekas jauns. Brauciena laikā jaunieši pilnvērtīgāk apgūst airēšanas mākslu. Neizpaliek arī sporta aktivitātes un turisma sacensības, kas notiek jau krastā. Pie mums Daugavpils novada tas ir trešais laikam ūdens pārgājiens. Pilnīgi orientēts uz aktīvu atputu. Pilnīgi. Šeit nav domāts rekordu uzstādīšanai, tikai atpusties. Un kadreiz mēs sakam to tieši ar Naujenes pagastā jauniešiem, tagad visi Daugavpils novada jauniešiem brauc. Anta no Vabolas pagasta šāda veida braucienā piedalās jau trešo gadu pēc kārtas. Arī pārējie vabolieši neatpaliek. Nu, droši vien nevar salīdzināt ar pirmo, ja tā bija pirmā reize, un tu nezināji, ko gaidīt, bet bija labi, man patika, jo tas kā aktīvā atpūta, tas ir savādāk mazliet nekā vienkārši nu tā, sēdēt vai neko nedarīt. Tā ka ir tiešām labi braukt tādā izbraucienā. Šajā reizē mēs uzsēdāmies uz akmens, nejauši, tikām lietu. Jā, bet tā īstenībā tik jau brauc trešo reizi aptuveni visas vietas jau zināmas, uzzinu par tajā pagriezienā mēs kaut kad darījām to, tad mēs tur pārnakšņojām, vai tur vēl kaut kādas bija. Tā ka jā, nu ļoti tāda kaut kā jauna šajā gadā laikam nebija tāds. Bet vispār ir labi. Ja mēs trešo gadu braucam ar vabolēšiem, tad mūs ejam patīk šeit. Laivām piestājot Slutiškjos pārbrauciena dalībnieki aktīvi rosījās un iekārtoja nelielu telšu pilsētiņu. Pēcāk tika sarūpētas arī vakariņas. Nākamajā dienā tepat Slutiškju sādžā tika rīkotas dažādas sporta aktivitātes. Smailīšu pārgājiens turpinājās līdz pat pilsētai. Vēl divas dienas jaunieši viesosies mūsu pusē, apciemojot Sventes pagasta jauniešus un iepazīstot Daugavpils pilsētu.